Re, viss ēters ir te! Lai bezpajumtniekiem palīdzētu atgriezties sabiedrībā, sabiedrības integrācijas fonds trīs pilsētās – Rīgā, Valmierā un Liepājā – līdz gada beigām īsteno ārvalstīs noskatītu pilotu projektu mājokli vispirms. 72 bezpajumtniekiem piešķirti apmaksāti dzīvokļi un mentora atbalsts. Projekta īstenotāji cer, dzīvojot sakārtotā vidē, arī pēc pilotu projekta beigām vismaz daļa spējas noturēties darba tirgu, pašu sektu komunālos maksājums līdz ar to neatgriezīsies patversmē vai uz ielas. Bijušais bezpajumtnieks ar vīrietim reti sastopamu vārdu Inga ir viens no 10 Liepājas nakts patversmes iemītniekiem, kur iesaistījās projektā. Viņam pašvaldība piešķīrusi vienistabas dzīvokli, tapetes un krāsu tā kosmētiskajam remontam, ko vīriets jau veicis paša spēkiem. Savukārt labdarības organizācija sagādājas mēbeles, traukus un citus sadzīves priekšmetus. Lielāko daļu savas iedzīves Inga zaudējis reizē ar mātes dzīvokli. Tas nebija privatizēts, un kad māte nomirusi, vīriets vairākus mēnešus tur dzīvojis nemaksājot komunālos maksājumus, kad izlikts no šīs dzīves vietas nonācis patversmē. Ja nestrādā, ko tu tur noīrēsi? Un kāpēc jums neizdevās darbu atrast? Nu, pašlaik man ir. Tagad ar projektu mentoru palīdzību Inga dabūjas sētnieka darbu un saņem minimālo algu. Šobrīd viņa dzīvokļu komunālos maksājums sedz projekta finansējums, taču vai tam noslēdzoties Inga pats spēs samaksāt visus rēķinus. Es tā ceru, ka varēs, ka labi tā nē. Tik daudz jau, man liekas, nebūs. Man jau ar tas, kā var teikt, tas status ir tas trūcīgo, jeb kā viņš tur ir. Ar Liepājas 10 bijušajiem bezpajumtniekiem strādā 4 mentori, jeb atbalsta personas, kur regulāri savus klientus apmeklē dzīvesvietā, palīdz atrast darbu, nokārtot sociālo pabalstu, jautājumu kādam arī invaliditātes grupas piešķiršanu, un tā kā lielai daļai ir alkohola atkarības problēma, vajadzības gadījumā piesaist arī narkologu un citus speciālistus. Viņi jūtās kaut kā nedroši, viņi neusticās reizēm, arī šīm te valsts vai pašvaldības un reizēm pat arī medicīnas iestādēm. Tieši tāpēc tur ir jautājumi, kur ļoti ilgi nav risināti. Izņemot atsevišķus gadījumus, kad bijušie bezpajumtnieki savos dzīvokļos atrast pudeles brāļu kompānijās, kopumā visi iesaistīti aktīvi sadarbojas, lai ilgtermiņā mainītu savu dzīvi. Tie kriteriji, kā viņus atlasīja, viens no tiem bija tā doma, kad, lai viņš nebūtu ilglaicīgs, teiksim, nakts patversmes klients, lai tie būtu pēc iespējas īsāki laiki, kur cilvēks, teiksim, ir vēl cerībā un vēlmē kaut ko savā dzīvē mainīt. Un arī tādi lielākoties visi darbspējas vecumā. Projektā bija paredzēts finansējums 100 bezpajumtniekiem, 3000 eiro par katras personas dzīvokļa un mentora apmaksu. Bet interesanti, ka tik lielu skaitu neizdevies iesaistīt, jo daudz uzrunāti atzinuši, ka patversmē savu draugu lokā jūtoties labāk un mainīt dzīvi negribot. Mēs kā pakalpojumu, mentoru pakalpojumu nodrošinātāji šeit Liepājā, bijām varbūt arī nedaudz pārsteigti par to, ka tas ir tāds savu veidu izaicinājums viņiem no tādas dzīves, tādā varbūt barā vai lielākā vai ne tādā kopienā dzīvot katram pašam par sevi. Skatoties arī, teiksim, pasaules praksi, kā izskatās, šai mērķu grupai, teiksim, 30%, kas tiek laukā no šīs te bezpajumtniecības atkarībām un tā tālāk. Paredzēts, ka beidzoties pilotprojektam piešķirtais dzīvoklis ir jāpamet, taču atbildīgās iestādes jau sākušas diskutēt, kā bezpajumtniekiem palīdzēt arī pēc pilotprojekta beigām. Izvērtējot sasniegtos rezultātus un ieguldīto darbu, projektu mājoklis vispirms Latvijā iespējams varētu ieviest arī kā pastāvīgu sociālo pakalpojumu. Ines Ķesteri, Justs Kurvins, TV Kurzeme.